pašvaldības cer iegūt labus dzīvokļus, kurus celtu par Eiropas naudu. Tik viegli gan tas nebūs, saka finanšu ministrs. Būs nepieciešams līdzmaksājums un īpašumu no investoru pašvaldība atgūtu tikai pēc 25 gadiem. Tikmēr pašvaldībām būtu jāmaksā pieejamības atbalsts, lai jaunajos namos tiešām varētu atļauties dzīvot mērķa grupas iedzīvotāji. Šīs te pašvaldības, kas parasti ir līgumas, viņas jau ir izvēlējušās zemes gabals, kur tas varētu būt. Tad tiks piedāvāt arī konkrēti projektu risinājumi, parādīsies arī ekonomiskās aplēses, kā to var darīt. Tad būs jāsaprot, vai pašvaldība ir gatava uzņemties līdzmaksājumu. Eiropas Investīciju bankas viceprezidents gan mums norāda, ka vēl pāragri spriest par to, kas būs. Investīciju banka no katras pašvaldības sagaida tādu projektu, kurš būtu inovatīvs, kā piemērs citvieta Eiropā un interesants investoriem. Pirmais solis tagad ir ļoti svarīgs – apsēsties un saprast, kādas ir nepieciešamības un kā tās inovatīvi finansēt, vēlams ar publiskā un privātā sektora sadarbību. Tad redzēsim augļus. Nelēksim pa priekšu, ļausim viņiem strādāt un tad palīdzēsim ar finansējumu, ja būs šie nopietnie pilotu projekti. Un investīciju bankas mērķis nav lielā steigā uzcelt desmitiem namu. Tikmēr pašvaldības parakstot memorandu jau saka, ka jābūvē vairāk nekā apspriestie 1000 dzīvokļu visā Latvijā. 1000 dzīvokļus jau vēlas Rīgas pašvaldība, kuri būtu paredzēti jaunajiem speciālistiem, kuri citādi nevarētu atļauties jauns un energoefektīvus mājokļus. Īres cenai kopā ar komunālajiem maksājumiem nevajadzētu pārsniegt 30% no bruto algas, pauž īpašuma tirgus pētnieki, un uzsver, ka tā ir lielāka problēma ārpus galvaspilsētas. Skaidrs, ka vērtējot atalgojumu līmeni ārpus Rīgas un pie Rīgas, tas iedzīvotājs segments, kur var atļauties dzīvot jaunā, renovētā, kvalitatīvā, energoefektīvā mājoklī ir maz. Tikmēr investīciju banka atsakās nosaukt aptuvenu summu, kuru būtu gatava investēt. Pašvaldībām jāsagatavo konkrēti piedāvājumi, no kuriem realizēs visticamāk tikai daļu. Es ceru, ka viņi varēs sagatavot vairākus piemērus, no kuriem mēs varēsim īstenot vienu pilotu projektu, kuru mēs varētu finansēt, bet ļaujiet viņiem tagad sākt strādāt, lai būtu šīs inovatīvās idejas. Piemēru, jeb projektu sagatavošanai atvēlēts gads, tad taps skaidrs, kur un kādus dzīvokļu namus varētu celt, vai pašvaldības nodrošinās, ka īres maksa tajos būs adekvāta un kuri varēs pieteikties dzīvot šajos projektos. Optimālākajās finanšu ministrijas prognozēs pirmie nami varētu būt gatavi pēc 3 gadiem, bet kopumā projektu paredzēts īstenot līdz 2030. Gadam. Dāvids Frenefalds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.